Izdzirdot par pasu cenu pieaugumu, sastaptie Rīgas iedzīvotāji ir visai bažīgi. Viņuprāt, pieaugums līdz 50 eiro par svarīgo personas apliecības dokumentu ir par daudz. Ļoti slikti. Naudas cilvēkam nav un nezinu, kā tālāk būs. Jūs spētu samaksāt 50 eiro par pasu? Nu, pagaidām vēl jā, bet kas būs tālāk? Grūti pateikt. Man šķiet, ka pilsonības migrācijas dienests ilgstoši mēģināja risināt rindu problēmu, ID karšu pieejamības problēmu. Ja atbilde tam ir iztrūkstoša nauda, tad varbūt arī ir jāpaukstina. Bet kā ar to tiks galā masturīgi iedzīvotāji sarežģīti domāties? Līdz šim pasas izsniegšana iedzīvotājiem maksāja 34 eiro, taču no nākamā gada standarta maksa celsies par 10 eiro. Savukārt 2026. Gadā tā sasniegs jau 50 eiro. Līdzīgs kāpums būs arī nodevai par ID kartes izgatavošanu. Atgādināsim, ka jau šā gada sākumā Pilsonības un migrāciju lietu pārvalde bija plānojusi pasu maksu celt par divām reizēm, bet beigās tika nolemts to pacelt par 4 eiro. Tagad viņa pieceras ir atgriezušies, jo budžetā trūkst līdzekļu. Tas ir saistīts ar lēmumu, ko ministra kabinets pieņēma un deva uzdevumu arī iekšlietu ministrijai samazināt bāzes izdevumus par 7 miljoniem eiro. To mēs, protams, ļoti vērtējām arī esošo situāciju, ko mēs varam izdarīt, lai šāds samazinājums veiktu. Un faktiski tika secināts, ka, ja mēs to darām uz sabiedrības drošības rēķina. Tas nozīmē, ka pasu cenu pieaugums ļautu turpināt ikdienas darbu valsts policijai, valsts robežsardzei un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam, saka Kozlovskis. Šeit ir nolikti svaru kausos divi jautājumi. Tai pašā laikā, es domāju, ja glābšanas dienas, piemēram, nevarētu izbraukt uz notikumu vietdaļu tā, ka viņam trūkt resursus, es domāju, tas būtu daudz, daudz rezonējošāks jautājums sabiedrībā nekā šis pasu pieaugums cenu. Tāpēc es kā iekšlietu ministrs es neredzēju vienkārši citu savodus, kā es varu to nodrošināt. Taču dažādām sabiedrības grupām, bērniem un jauniešiem līdz 20 gadiem, pensionāriem un cilvēkiem ar pirmās un otrās grupas invaliditāti saglabāsies nodevu atvieglojumi. Un par pasas izgatavošanu standarta kārtībā maksa celsies par 5 eiro gan nākamgad, gan 2026. Gadā. Iekšlietu ministrs uzsver, ka bez pasu cenu pieaugumu celsies arī nodevas par vīzu izsniegšanu un ārvalstnieku apkalpošanu. Aleksandrs Trauma, Artūrs Ošēvskis, Ints Ivans, Latvijas televīzija.